Esiet sveicināti, cienējamie sporta draugi, esiet sveicināti floorbola līdzjutējiem. Esam Liepājas Olimpiskajā centrā un šodien, 20. janvārī, jūsu uzmanībai tiek translēta Elvīga floorbola līgas spēle starp Mainiekiem, kurši Ekovalis un Cēsu Legringu. Tie, kas varbūt ir piemirsuši kādu situāciju turnīra tabulā, tad... Un nu šeit ļoti neveiksmīga epizode laukums saimniekiem. Šķiet jau, ka Aksels un Bovits visu ir nokontrolējis, bumbiņi jau ir fiksējis, bet nu beigās kādu laiku bija tāda kā neitrāla bumbiņa. Un 12. Minūtē. Nu, domāju, ka... Un vārti! Nu, negribētu teikt, ka tikpat pārsteidzoši vai neloģiski, bet, nu, Liepājniekiem kurā gadījumā atbild ar savu golu. Tā, kas tur? Ingars Jansons kādam zvana? Nē, nu, tik, protams, kurioši šis gols nav, bet, nu, kurā gadījumā leņķis bija diezgan ass. Freimans tālu piespēle. Vēl viens vārtu guvums, 2-1, tikko Liepājnieki priecājās par savu vārtu guvumu, nepaspēja vēl īsti sirdī to nosvinēt, un Cēsinieki jau panāk savā labā. Tomēr man bija taisnība, un vēl nepaspējas nosaukt vārtu guvējā, Cēs vienības pārstāvim Andrim Malkavam pa gaisu lido informatīvais dēlīgs. Labi, ka viņš vēl nav iespējams, jā, kaut kas ir arī salūzis. Un 2-2. Uguņo mums abas vienības. Tātad Jorens Malkavs pārgauja. Nu, visticamāk, šie trīs klubi arī noskaidros pēdējo 8. Vienību, un šeit skaista kombinācija Cēsinieku izpildījumā, tiešām tāda parauga kombinācija. Īpaši man personīgi patīk pēdējā piespēle, un, protams, vārtu guvums vairs tikai bija, teiksim tā, tehnisks darbs jautājums. Realizēt skaitlisko vairākumu. Spēcīgs, skaists metiens, un pirmo reizi šajā cīņā Cēsu Lekrings izvirzās vadībā ar 2 vārtu pārsvaru. No spēles sākuma, no otrās periodas sākuma. Un vārti! Ātri, atkal Liepājnieki ātri. Viens vārts atgūst, nu... Atkal ir tāds vārtu uzplaiksnījums. Ciniekam Buš savā laukuma pusē ar Pupilu. Tālu piespēl Klameram un nu, dāmas un kungi. Klamers ar Siliņu no mācību grāmatā. Jāierakst šī kombinācija. Ļoti skaists gols. Nu, tad, kad man būs 70 gadi un es vēl komentēšu floorballu, es ceru, kad 60 gadīgs Gins Siliņš vēl mūs varēs priecēt ar šādiem vārdu guvumiem. Spēlta, protams, ir jāizmantosās iespējas, kas tiek dots. Labs pretuzbrukums! Ļoti caura aizsardzība laukuma saimniekiem. Šajā epizodē un praktiski neviena netraucēts. 8. Numurs sistim, 3. Minūte sākusies. Kļūda savā laukuma pusē un šo kļūdu izmanto Richards Davids.
kļūdījās 13. Numurs. Viesvienībā Jānis Melderis un Ričards Dēvids. Siliņš. Mārti! Gins Siliņš ir pirmo reizi izvirza vadībā laukuma saimnieks šodien. Šķiet, ka bija arī Rikošets. Neesmu pārliecināts, bet tā man izskatījās. Rezervs vārtsargs cēsniekiem Kristaps Lagzdiņš. O! Iekrita mainieki aizsardzībā. Ja pretinieki precīzāk uzbrukumā un skaists vārtu gūmis 6-6. 8. Minūtē. Ot 3. trešdaļā ir 48. Minūte. Ļoti interesants, bet tāpat laikā skaists vārtu gūmis. Ūdēji varbūt. Iespējams, ka kurši tiešām spēlēs pragmatiski un kamēr es tikko pateicu, tā visu pragmatisms vējā, kļūda laukuma viduszonā un Lekrings vienība. Nu jau man ir nojūts šis skaits, kuro reizi izvirzās vadībā. Piekto reizi neizšķits pamatlaikā un abas komandas būtu pelnījušas vismaz pa punktu, bet nu sportam nepatīk tādu vēlējumu izteiksmu, un tomēr Liepājnieki panāk izlīdzinājumu. Septiņi septiņi. Neizšķirtu. 19. Minūtē, jeb 59. Mača minūtē. Un kas te notiek? Pagājuši 7 sekundes un Liepājnieki izvirzās vadībā. 8-7. Nu. Fantastiski mači izskaņa. Liepājnieki bija tūlu zaudējumam. Komers pietur bumbi ļoti augstasinīgi. Un šoreiz piespēle nebija precīza. Pēdējais visticamāk uzbrukums. Un vārti tiek gūti. 8 sekundes. Līdz pamatlaika beigām Cēs vienība panāk izlīdzinājumu. Iespējams, vajadzēja Liepājniekiem vienkāršāk nospēlēt. Un jā, ātrs pretuzbrukums. Freimans. Jurjevs, metiens, vārti! Un Liepājnieki panāk uzvaru. Pēdējie divi vārti Markusam Jurjevam. Šķiet, ka nebija daudz minūšu Markusam, bet nu tieši viņš bija tas, kurš panāca vadību, un viņš bija arī tas, kurš panāca uzvaru papildlaikā.